Jēzus Gofnā. Guras pilsēta, kur Jēzus vientulībā lūdzās viesu mājā, atradās netālu no Magedo pilsētas un tāda paša nosaukuma ielejas. Nesen redzējumā redzēju, ka šinī līdzenumā pirms pasaules beigām notika cīņa ar ļauno garu. Jēzus uzcēlās rītausmā, saritināja savu gultas vietu, sasēja to un atstājis pienākošos maksu aizgāja projām. Ceļā Jēzus gāja apkārt visām pilsētām un ciemiem, ne ar vienu nesastapās un neiegriezās nevienā viesu mājā. Samārijas tuvumā pagājis garām Garizimas kalnam, pagriezās uz dienvidiem. Ceļā Jēzus pārtika no ogām un augļiem, bet, kad bija izslāpis, pasmēla ūdeni no strauta ar roku vai saritinātu koka lapu. Pievakarē Jēzus nonāca Gofnas pilsētā, kas atrodas Efraima kalnos. Pilsēta bija uzcelta kalnājā un bija bagāta ar skaistiem dārziem. Te dzīvoja Joahima radinieki, bet ar svēto ģimeni tie neuzturēja sakarus. Jēzus iegāja viesu mājā, kur viņam nomazgāja kājas un pasniedza vienkāršu maltīti. Pēc brītiņa ieradās daži Jēzus radinieki un slaveni farizeji, un tie aizveda Jēzu uz savām mājām. Tā bija viena no visskaistākajām ēkām Gofnā, kā arī pilsēta bija ievērojama ar to, ka tanī atradās apgabala pārvaldes rezidence. Jēzus radinieks pārvaldē bija par ierēdni un rakstvedi. Man liekas, ka šī vieta vēl ietilpa Samārijā. Jēzu te uzņēma ar lielu cieņu un sarīkoja viņam par godu mielastu, kurā piedalījās daudzi vietējie varas vīri. Šinī mājā Jēzus arī pārnakšņoja. No šejienes līdz Jeruzālemei bija vienas dienas gājiena attālums. Šeit arī bija iegriezusies svētā ģimene, kad Jēzus 12 gadu vecumā bija palicis Jeruzālemes svētnīcā. Vecāki domāja, ka Jēzus ir iegriezies pie radiem pirms viņiem, kad viņi bija pazaudējuši tēlu no acīm Mihmas tuvumā. Marija baidījās, vai tikai viņš nebūs iekritis upītē, kas tecēja tur garām. Nākošajā dienā Jēzus devās uz sinagogu. Lika pasniegt kāda pravieša pravietojumu grāmatu un mācīja par kristību un par Mesiju. Viņš pierādīja, ka Mesijas atnākšanas laiks ir klāt, ka ir jau noticis viss, kam bija jānotiek pirms viņa atnākšanas. Pieminēja starp citu kādu notikumu, kas bija noticis pirms 8 gadiem. Labi neatceros, vai tas bija karš vai arī sceptera atņemšana no Jūdu cilts. Ar liecībām pierādīja, ka visas zīmes, kas paredzēja Mesijas atnākšanu, ir piepildījušās, kā arī, piemēram, daudzu bezdievju sektu izcelšanās. Cik daudzas ceremonijas tika izpildītas pavirši. Teica arī to, ja arī Mesija atrastos viņu vidū, viņu to nepazītu. Runāja tā, ka visu varēja attiecināt uz pašu Jēzu un Jāni, it kā teikdams: būs viens, kas jums norādīs uz mani, bet jūs mani nepazīsiet. Slavas apstarot uzvarētāju, bagātībā un izcilu vīru vidū jūs gan atzītu par Mesiju, bet neatzīstiet par Mesiju vienkāršu nabadzīgu cilvēku, kurš atrodas vienkāršu zemnieku un amatnieku vidū, kas draudzējas ar ubagiem, kropļiem, spitālīgiem un grēciniekiem.
Tā Jēzus runāja savus vārdus apstiprinādams ar praviešu izteicieniem, kuri pavisam skaidri norādīja uz Jēzu un Jāni. Tomēr Jēzus nereizi nepateica es, bet gan runāja it kā par trešo personu. Mācība ilga visu dienu, bet Jēzus radinieki un visi klausītāji nonāca pie slēdziena, ka viņš patiešām ir sūtnis, Mesijas priekštecis. Pārnākuši mājās, viņi Jēzus klātbūtnē atvēra grāmatas, kurā bija rakstīts 12-gadīgā Jēzus Marijas dēla mācība svētnīcā. Viņi atcerējās līdzību starp toreizējo mācību un starp pašreizējo. Tas viņus pārsteidza, un viņi vēl vairāk izbrīnījās. Mājas saimnieks bija gados vecs sirmgalvis. Viņa 2 meitas, abas atraitnes, atcerējās, kā bija ielūgtas uz Jāzepa un Marijas laulībām Jeruzālemē, cik krāšņas bija šīs svinības. Anna toreiz vēl bija pavisam bagāta, bet neilgi pēc tam viņa ģimene kļuva nabadzīgāka. Sarunās neiztika arī bez šādās reizēs parastās nosodīšanas un pajokošanas, kad sāka izskatīt bagātas dzimtas krišanu nabadzībā. Tanī laikā, kad sievietes plaši izrunājās par kāzu svinībām un par Marijas tērpu, redzēju skaidru šo laulību skatu, kā arī svētās jaunavas kāzu tērpu. Vīrieši pa to laiku sameklēja grāmatā vietu, kur bija rakstīts par 12-gadīgo Jēzu un viņa mācību svētnīcā. Šī lieta jo vairāk viņus ieinteresēja tāpēc, ka Jēzus bija viņu radinieks. Radinieki vēl vairāk sāka salīdzināt viņa iepriekšējās un pašreizējās mācības un sāka vēl nopietnāk pievērsties viņam. Jēzus tad viņiem pateica, ka grib no viņiem atvadīties un atteicās palikt pie viņiem, kaut gan viņi to sirsnīgi lūdza. Daži vīrieši viņu pavadīja. Pa akmens tiltu viņi pārgāja pāri straudam un nonāca klajumā, kas bija apstādīts ar vītoliem. Šinī vietā bija apmeties kādreiz patriarhs Jāzeps. Kad Jēkaba sūtīts devās uz Sihemu pie brāļiem. Arī pats Jēkabs te reizēm bija bijis. Vēlu vakarā Jēzus nonāca ganu aplokā, viņpus strauta, bet viņa pavadītāji atgriezās mājās. Lielākā ganu apmetnes daļa stiepās pretējā pusē upītei. Arī sinagoga bija tanī pusē. Jēzus iegāja viesu mājā. Tur atradās 2 ceļinieku grupas, kas devās pie Jāņa Kristītāja uz tuksnesi. Visur runāja par drīzu Jēzus atklātu uzstāšanos. Vakarā Jēzus runāja ar viņiem, bet no rīta visi devās Jordānas virzienā. Jēzum nomazgāja kājas, un pēc nelielas maltītes viņš aizgāja no pārējiem un apgulās.